Ideja pētīt tieši muižu bibliotēkas vēsturniecei Kristīnai Zaļumai radusies pirms vairāk nekā 10 gadiem, interesējoties par Liepupes muižas vēsturi. Tolaik, meklējot Nacionālās bibliotēkas krājumos, viņai nejauši rokās nonāca grāmata tieši no šīs muižas bibliotēkas. Zaļuma uzsver, ka muižu bibliotēka izpēta cieši saistīta ar muižu vēstures apzināšanu. Tādēļ arī monogrāfija Vidzemes muižas un to bibliotēkas sadalīta divos sējumos un apjomīgais pētījums aptver 3 gadsimtu ilgu vēstures periodu. Pirmais sējums ir par muižām kā tādām, par muižu iedzīvotājiem, par potenciālajiem lasītājiem un muižu īpašniekiem. Tad ir otrais sējums, tas ir tas lielais pētījums. Mums bija ļoti nozīmīgs 18. Gadsimta apgaismības laikmetā jau ļoti nozīmīgs bibliotekas. Pat salīdzinājumā ar Francijas muižu bibliotekām mēs esam daudz ekspresīvāk šajā ziņā, jo mums ir aizliegtie izdevumi. Mēs tagad Google visu meklējam. Tā muižnieks meklē savā bibliotekā atbildes uz jautājumiem. Cits atkal gribēja būt īpašs un viņam bija bibliofīli ievirs. Tas nozīmē, ka viņš noteiktu tematiku, noteiktas jomas grāmatas kolekcionē. Muižnieku grāmatas pārsvarā iegādājās ārzemju ceļojumu laikā. Ļoti dārgi bija grāmatas pasūtīt. 18. Gadsimta beigās Rīgā sāka tirgoties pirmie grāmatu izdevēji. Interesanti, ka tolaik grāmatas lielākoties nebija iesietas, jo arī tas bija dārgi. Bija muižas, kur drīkstēja lasīt, kur muižnieks atļāva, bet bija muižas, kur nedrīkstēja. Un vispār muižnieki cīnījās arī par to, lai šī te lasīšana būtu izplatīta Vidzemē. Un sāka ar avīzēm. Mēs varam šādi par to atcerēties un saprast, ka mēs neradāmies no tukšas vietas. Bet tā ir zīme, ka muižas laiks ir sen pagājis, jau 100 gadi. Vidzemes muižu bibliotēku vēsturē ielūkojās arī Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.